galvenais būtu, teiksim, tā atbildīgi pieiet savai naudai. Nu, nedarīt to, ka nu, es iemetīšu tur, paskatīšos, kas būs. Kamēr vēl neesam līdz galam visu izpētījuši un sapratuši, ko mums gribās darīt, varam aiziet pasīvo ceļu, tas ir vai no indeksi, vai tas pats robo-investors, vai kāds tamlīdzīgs instruments, vai ja mums ir plāni līdzekļiem īstermiņam, teiksim tā, ja mēs gribam pēc gada vai trījiem, gribam sev dzīvokli, māju pirkt, mainīt, vēl kaut ko, šo naudu nevajag finanšu tirgos ieguldīt, labāk krāja obligācijās, jo tur būs drošība. Un savukārt par pārējo visu, nu, tur jāiegulda laiks, es novēlētu ļoti lielu ziņkārību. Jābūt tā, ka tas ir interesanti. Nevajadzētu padalīties to, ka ieguldīt akcijās ir stilīgi. Ja? Man, protams, gribētos, lai tā būtu, bet nu, tas nu, jābūt tad arī piegājienam to, ka tas tiešām interesē un patīk. Un ja tu kādā brīdī saproti, ka tas tev kļūst sloks, tad nu, aizjiem uz pasīvajiem. Tur ilgtermiņā labi rezultāti būs.